Sveiki, draugi! Šodien pamēģināsim, šoreiz es pamēģināšu pielikties, cik vien varēšu, sen neesam vilcies, teiksim tā, uz maksimālo. Šodien izmantošu tādu tehniku, kā saucās vietnamiešu metodu, kā man būs maksimāli piedzīt muskuļi. Es vienu roku palaidīšu vaļā, salaidīšu apakaļ asinis, pieķeršos, palaidīšu vaļā otru roku. Tādā veidā es varu izmantot pilnībā visu savu satvērienu, teiksim tā, krampja izturību. Un diez vai daudz pielikšos, bet labi, tev redzēsim. Oh,
Tātad bišķi kaut kas sanāca. Varbūt ne pārāk daudz, jo teiksim tā vakara tā nodarbināja tās pašas muskuļu grupas, ko nodarbināja Dega. Bet runājot par pielikšanās metodu, kā es teicu vietnamiet, jūs varat droši pamēģināt paši. Tātad izmantot maksimālo satvērienu izturību, ja muskulis ir piedzīts. Tātad droši izmēģināt. Viss labi.